Uzdevumā minēta māja, kurā ir lifts ar divām pogām. Ar vienu pogu var pacelties 17 stāvus uz augšu, ja to vispār ir iespējams izdarīt, un otru var nolaisties 8 stāvus uz leju, ja nenobrauc zemāk par pirmo stāvu. Un attiecīgi arī nevar uzbraukt augstāk par 24. stāvu. Un jautājums, no kura stāva ar šo liftu var nokļūt uz jebkuru citu stāvu. Un aplūkojot iespējamos gājienus, mēs secinām, ka uzbraukt 17 stāvus uz augšu, tā lai neaizbrauktu garām 24. stāvam, ir iespējams no visiem stāviem, kuru numuri ir 1, 2 un tā tālāk līdz 17. Nē, līdz 7. Tātad, ja no 7. stāva brauks 17 uz augšu, tieši 24. stāvā nonāksim. Tātad šie ir tie, no kuriem ir principā iespējams braukt uz augšu. Savukārt uz leju ir iespējams nolaisties pa 8 stāviem zemāk, ir iespējams no sekojošiem stāviem, no 9., no 10. un tā tālāk līdz 24. ieskaitot. Tad no 9. mēs varam nobraukt uz 1., no 10. uz 2. un tā tālāk. Ievērojiet, ka no 8. stāva mēs nekur nevaram tikt. Tātad tas nav varbūt iespējams stāvoklis, bet ievērojiet, ka mums jānoskaidro tāds lifta sākuma pozīcija, no kura var nokļūt uz jebkuru citu stāvu, tātad arī uz to 8. stāvu. Nu un sāksim no kāda no stāviem, un kā jūs redzat, tā kā no katra stāva var izdarīt tikai vienu gājienu, no šiem stāviem var braukt tikai uz augšu, un no šiem visiem stāviem var braukt tikai uz leju. Nu, tad mums tāda stāvu ķēdīte sanāk, ka mēs, piemēram, sākam no pirmā stāva, un mēs varam no viņa aizbraukt uzreiz uz 17 stāvus uz augšu, tātad varam aizbraukt uz 18. stāvu. No 18. stāva varam braukt uz leju, uz 10. un no 10. uz 2. No 2. varam braukt atkal 17 uz augšu, tātad uz 19. varam tikt. Te būs drusku zemāk jāpašļūts. Un no 19. uz 11. var braukt. Un no 11. uz 3. Ievērojiet, ka nekādas citas bultas, izņemot šīs te nosauktās, te nav iespējams. No 1. var tikt tikai uz augšu, no 18. tikai uz leju, un no 10. arī tikai uz leju. Un tā atkārtosim šos te gājienus. Tad šeit varēs tikt tad arī uz 20. un uz 12. un uz 4. Un vēl tālāk varēs tikt uz 21. un uz 13. attiecīgi, un no 13. uz 5. No 5. 5 plus 17 ir 22 jau. No tā var tikt atpakaļ uz 14. un no 14. uz 6. Un no 6. var aizbraukt uz 23. un attiecīgi uz leju 15. un 7. Un visbeidzot, arī no 7. var braukt līdz pat 24. un no šī uz 16. un no 16. uz 8. Un 8. stāvā mūsu brauciens beidzas. Tātad no viņa vairs nekur nevar tikt. Šis ir strupceļš. Nu, droši vien reālam liftam tur vajadzētu paredzēt, kā viņš atkal var iekustēties un sākt darboties, bet nu, tā kā mēs aplūkojam matemātisku modeli, tad priekš mums šis ir absolūts tāds gala stāvoklis. Nu, un šeit arī jāaplūko, mums te daži stāvi vispār nepiedalījās. Konkrēti stāvi tādi kā numur 9. Un arī 17., ja jūs te rūpīgi apskatīsieties, viņš te nekur nebija. Nu, un tad jūs redzat, ka uz pirmo stāvu var nobraukt uz leju principā. Šeit ir vēl viena bultiņa, eksistē no 9. stāva. Var braukt uz leju. Un vēl ir stāvs 17.
no kura var aizbraukt savukārt uz 9. Un uz pašu 17. stāvu tikt nekādi nav iespējams, jo ja brauktu uz augšu, tad būtu no 0., bet tāda nemaz nav, un ja brauktu uz leju, tad būtu no 25. Tātad 17. ir tieši pretstats 8. Tas ir tāds, no kura izbraukt ir iespējams, bet kurā iekļūt nekādi nav iespējams. Tātad šis ir acīm redzot tāds sākuma stāvoklis, un ja mēs sāksim šinī stāvoklī, tad mēs visos citos stāvos varēsim nonākt. Protams, pēc attiecīga soļu skaita. Nu un savukārt, ja mēs sākuma stāvokli izvēlēsimies kādu citu, kurš nav 17, tad mēs kādā no šiem stāviem netiksim. Konkrēti mēs nevarēsim, ja mēs sāksim no 9, mēs nekad tajā 17 atgriezties nevarēsim. Jo ceļš šeit, kā jūs redzat, ved tikai vienā virzienā un viņš ved pretī 8, tātad pretī šim te strupceļam. Nu un tiklīdz kā, protams, šeit ļoti jūtīgi tie uzdevumi nosacījumi, ja jūs pieliksiet mājai vēl 25. stāvu, teiksim, tad varēsiet no 8. uzbraukt uz 25. un no 25. tikt uz 17. tad jums šis te cikls noslēgsies un jūs vispār no jebkura stāva uz jebkuru citu varēsiet aizbraukt. Bet, ja mājai ir tikai 24 stāvi, tad nu ir tā, kā šeit ir aprakstīts.